Jāsaka, šāda tipa pārmetumi diezgan bieži atskan no tiem atbildētājiem, kurus jūs esat revidējuši. Nu, tagad, piemēram, pēdējās jūsu revīzijas par pašvaldību mežiem, ka, piemēram, viens no secinājumiem, ka pašvaldības tos pārdod pārāk lēti un tālāk jau nākamais īpašnieks pārdod trīs reizes dārgāk. Nu, viņi saka, ka pārdod tad, kad vajag naudu un, protams, ka pārdodot cirsmu, tas sanāk daudz mazāk šie ienākumi nekā tālāk jau pārdodot sazāģētus kokus. Kultūras iestāžu revīzija tur atkal bija no operas iebildums, piemēram, par šo secinājumu, ka pārāk maz tiek vesti reģioni uz, pārāk maz tiek vesti iestudējumu uz reģioniem. Viņi saka, daudz lētāk taču ir atvest reģionus uz Rīgu, uz operu. Nu, ka tas viņi ieskatā, tie mērķi tāpat izpildās, viņiem ir tomēr savi izpratni par to, kāpēc tās lietas ir tā kā ir. Vai jums ir pārliecība, ka jums vienmēr izdodas arī tiešām pēc tās būtības iedziļināties? Es domāju, ka ir svarīgi skatu no malas iedot jebkurā gadījumā. Vai tas būtu jautājums par to, kādā veidā tiek apsaimniekoti meži, kur mēs tiešām redzam, ka ir ļoti liels neizmantots potenciāls pašvaldībām daudz lielāku labumu gūt no tiem mežiem. Nevis tikai tajā brīdī, kad piedodiet budžetā pietrūkst tādu vai citādāk naudas līdzekļu, vienkārši paņemt un iztirgot vienu cirsmu un dabūt šos te līdzekļus, bet mērķtiecīgi un plānveidīgi šos mežus apsaimniekojot, tos līdzekļus var gūt daudz lielākā apmērā un regulāri. Nu, kas droši vien nav saimnieciskākais veids. Tieši tā, piemēram, mēs šobrīd redzam, ka pašvaldībās, tikai mūsu apskatītajās pašvaldībās, pārauguši un ciršanas vecumu sasnieguši koki faktiski ir aptuveni 1 miljonu eiro vērtībā. Līdz ar to tas ir, kā saka, nauda stāv mežā vārda tiešā nozīmē. Savukārt, attiecībā par kultūras pakalpojumiem, protams, šī diskusija šodien, kas mums arī kareiz notika ar kultūras jomas pārstāvušiem cilvēkiem, bija ļoti interesantai ziņā, kad valsts kontrole palīdz paskatīties ar skatu no malas, ko kultūras jomā, diemžēl, gadu no gada nav izdevies izdarīt. Paskatīties, kā tiek nodrošināta kultūras pakalpojuma pieejamība, gan geogrāfiski, gan atkarībā no cilvēku ienākumiem, kuriem cilvēkiem šie pakalpojumi ir pieejami, gan jau skatoties arī tīri vides pieejamību. Un daudzas no šīm lietām mūsu skatījumā pilnīgi noteikti ir pilnveidojums. Vai vienmēr ir viens vai otrs mehānisms izvēlams, vai viens vai otrs risinājums, tas jau ir pašu šo te kultūras iestāžu un kultūras ministrijas jautājums.